jaunākais un aktuālais, būtiskais un izšķirošais. Sporta ekspertu komentāri un drosmīgi viedokļi. Skaties 1-1 TV LV. Jā, jā. Jo, es veči, ka es šā būšu. Es tūlīt būšu. Viņš pagaidz stundiņa maksimum. Jā, es tūlīt būšu. Davai. Sveikam, būtu vietiņus festivālā, lūdzu. Nepiedzīvo nērtus momentus. Iegūsti tiesības Presto autoskolā. Presto.lv. Jo, mans vārds ir Bruno Reis, un tas ir 3-7-1 battle skaļķu vārti. Vai mēs varam ierot troksni? 3-7-1. Super, prieks jūs visu šodien redzēt. Tā ir otrā sezona, pats sākums. Līdz ar to, reper pa kreisi no manis pasaka, kas tu esi. Pēkmaņš Čistagan, NT Liepāji. Shoutouts Liepājai, protams. Un pa labi no manis, kas tu esi? Ejo, es esmu smēķu tirgotājs, a.k.a. papirosu dīlers, a.k.a. cu cigu pārdevējs. Shootouts, 3 sadātus tagars, suka baby, suka gengars, suka gormes, a.k.a. gramilionārs, aiziet! Ej! Ok, super! Ko mēs sākam? Mēs arī sākam. Let's go! Pēc jūsu trokšņa, pirmais beats, sāk cīgu pārdevējs. Pirmais rounds, let's go! Yeah. Ej! Skapadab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 ad
I-pa-pa-pa-ra-pa. Es salikšu pakmanu, jā. I-pa-pa-pa-ra-pa. Kāpēc tu repo, brā? Kurī tik daudz, ka vairs necert nesūda. Cīnīties pret cīgu pārdevēju bija kļūda. Tu esi neglīts kā cūka. Pieredi tik plata, kā skrēcelšies. Ieskrenos pat to pretī savai uzvarai, brāl. Nedirsies, jā, nevaru saprast, kā tik stulbas domas var būt tik milzīgā jibaļīkā. Bet man ir pie kājas. Paņemšu visu to štuku, kas balvā. Tādi kā tu tikai dabonti galvā. Kurin to mita, ka žagaru sauna. It kā piemīst palaks, suka paliks kaunā. No Liepājas atbrauc, suka Roberts Pakuls. Viņš ir papist atbrauc, parādīšu, kuri auto osta pistu prom. Kad stāv mām, pretī viņi grib, lai tu pistu prom. Nevis čista gamba, čista kropas. Parakot prot, šitā cīņa nebūs sīvga lok. Lido lodas visos virzienos. Slēdzu ārā tavas dziesmas, labāk klausos savos pirdienos. Saku pekī pistu prom! Davai, davai, bliežam, bliežam. Okei, okay, Pac-Man, aiz tevis ir atbilde. Iedodam Liepājai troksni! Aiziet, Melo! Davai! Jā, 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 jā! Jā! Katram savs niks, tāpat kā prāts, kas katram tam ticis. Nu cik pārdevējs saucies tu čist, te čista gan lods, nāk rožā tev cirst. Kāpēc, lai žālot? Tu neesi tā vērts, lai par tevi sērot. Tik pārdevēs smieklīgi, nu gan, ja reperis tu esi, tad reperis kā šmara. Rapo tu gribi, pisies krčmo, ik pisies tu kropli. Pat lai spriedze, tirsa tev putās scenī, tu nieze. Kāda būs dziesma, kā pupļa zvans, kad dzisīs tev liesma. Es pīpēšu viens, pēc pērēm tos kucis man apkārt un skries. Klus ieturam. Klusam brīd par cik pārdevi, jo man tiešām ir žēl, viņš ir pieklājīgāk biznes, kur nopelnīt naudu. Jā.
interesanti, ne? Man ir tāda lieta, ko grib noskaidrot te. Par cik pārdevēt tiešām tu saucies? Vai tikai prosta par dauni tu ļausies? Saukt sev un savus pārdevējus? Pīs tev un tavs pārdevējs. Runa nav stilā, bet rubulī galvā. Tu esi kā kuce, kas rapo par maukām. Tīrsi par boņuk un zoro, bet pats esi pretīs kā geju ble porno. Mans pimpis mutē tev veci, slēpies es maskas, jo mīzels venesi. Spārma tev tecēs pa mutinu čurka, sejā tev rakstīts, ka esi ble žurka. Ķēdi tu iemaini dilā pret cīgām, es ceru, ka nosprāks uz pīsa kurītā. Jo! Lē, nāku, neidīrs par liepā, ja nevar atbildēt par vārdiem, vecozā. Jā, rauns, jā, es aizmirsu pateikt. Pizdēts, okei. Vai, davai. Okei, okei, cik pārdevē, parādi, ko tu vari. Otrais rauns, otrais pants uz pirmā raunda, pareizāk sakot, visu laiku sapišos tajās raundās. Okei, aiziet, Melo. Jā, tā bija tikai iesildīšanās, tagad būs bišķi trakāk, klausies. Davai, davai, aiziet. Jā, ej! Man ir divas rokas, tās domāts, lai salikt loks. Man ir azob domāt, lai pārkost rīkls. Saki pekī, kādu sūdīs tu bīģi, ja dziesmas tev izklāsās, ka nātri wannabe. Vari suka zīlē tavos vienas dvienlubos. Vari cerēt, ka pie betla tevi neviens neietegos. Visi Liepā uz viņu, kad uzstājas čista gan visus dirs, ka tev iznēs, jo pohuj man šauj tev ar plint. Ko tu izmeti krūmos, stava hūd liek pim tev izvārt sūdos. Man ir poji, baļ, ko teiks, es tā vienkārši čūtos. Tev tik neglīgs feis, es dzird, cilvēks sūdzās. Viņi grib, lai maska būtu tev, nevis man. Viņi grib redzēt manu seju, viņi negrib redzēt tavu seju cīņā pret cik pārdevēju. Neizbraukt ar plānu A, plānu B, jo man plānā viss alfabēts. Šis nav burvais, bet iebrit par dziļu, brāl. Yeah, ej. Svīsti tagad, kad menti prosat, kas tavās kabatās. Ko? Tie reper man barība, man nevajag, lai palīdz te sarīmēt. Ej, kad redzu to seju, es gribētu būt dakters, lai spētu tev palīdzēt. PANS! Okei, okay, jā. Bet nevar, veču, tā kā nav, jā, čist, tev pietiek ar vienu pantu, okei, okay, labi. Otrais beats, pirmais pants, sāk mums cīgu pārdevēs, atkal sāk, tu vari sākt arī, es esmu apmuls, kas tagad notiek, iebaidz. Okei, okay, labi, okei, okay, cīgu pārdevēji, otrais rauns, tāpēc, ka Pac-Manam nav panta. Okei, okay, labi, aiziet, Melo, otrais beats. Yeah, yeah, yeah. Pekīs nav sagatavojies. Blē, nu nesaprat noteikums. Ko jau? Man nav vajadzīgs janders, lai suka izklausītos labi. Laudz pamet šitās telpas iztaukšu tev jandeks. Tags klipos blato ar krapāli, kas izskatās pēc kakām. Jo tu izskaties pēc loha, kas to sūdu pērk pat vacāru. Paskaidro man paki, jo es nesaprotu faktus. Vai tad Liepājā no labsūds, vai tev vienkārši apiš. Visa Liepā ir šeit, lai redzētu, kā pakulis papiš. Pakulim tik pretiks face, lūdzu izduriet man acis. Pakul zvana jandaram un saka tā. Izīrēsim pāris tačkas, paņems pāris stroķis. Izskaties ap pasnabrāl, būsim paši labākie reperi Liepājā. Protams, jā, neskaitā Lil Kaliks, ā! Esam paši krūtākie džeki tagad Liepājā. Atpizģīsim paši savējos, Kristaps Porziņģīs. Pekulis šai betlā nodzīsīs, kā dubīs drīz nomīzīs. Saku poji, paļ par tevi man, tas ir čista pants! Okei. Okei, Pac-Man, otrais rauns, aiziet, aiz tevis, Melo. Iegādā Pac-Manam troksni. 3, 7, 1. Aiziet. Jā. Jā. Es sākšu ar to, ko jāsāk. Ar to, kā īstu rapu prezentēt ir jāmāk. Par tādiem, kā tev man šodien laika gana. Tev saparšam par rapu tik, cik malcais naga. Es tev pasāstīšu, kā te tagad notiks. Tu mikrofonu labprātīgi malā noliks. Vien virzienā biļeti no šeienes prom nopirks. Jo no tevīm vairāk jēgs būs tikai, ja nomirs. Šaubu nav par pārdevējai, žēlestības tev paturēji. Kā cietumā tav balā dirsa pišanai vien noderēji. Ko kā tav muternīt par to, ka bļāvi noriskēji. Tagad viņa naktī straut par to, ka tevi piedzemdēji. Suka pim gang.
Cukabim, cukabim, gang, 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 gang. Vietu nav knetukiem, slēp pēc puisēs brateniem. Diem pēc dienas, lai būtu kā būtu sešu dienas maniem pacaniem. Karziņas te dīlērīts, viņš pats viņu pats tev pienesīs. Viss jau chill, nav tik trak par kucī strādāt pieradīs. Suņdarbi ir tavs pienākums, būs tukšāds pļots. Flaizdīs točs, smird kā točs, ķird kā prots. Jībuli tavu veiks pārdīdžos, man par cīgu pārdevēju. Pazorā būtu nosaukties, paņem virvi vienītī un klusām stūrī nošķaudzies. Džinglingu un Baironu, Zaibalka piepīsies ar cīgām, lai noparku Skidonī, kas tepīs man, nopirkt skeptiskam. Man ir pajēbēt, cik bet, lai jābūt ir bļēt tehniskam. Shoutouts Gifam, shoutouts Gufam. Pim gang, suka pim, suka pim gang. Gang, rounds. Uguns, uguns, uguns! Jā. Yeah. Ok, kā es saprotu, tev arī nav otrais pants otrajā raundā, ja? Ok, labi, cīgais, tev visi pēdējais vārds šajā betlā. Ierunam troks un cīgu pārdevējam! 3, 7, 1. Pekijs domā, ka skaitot divreiz ilgāk būs divreiz labāk. Vienkārši visam tā huņa būs jāklausās divreiz ilgāk. Yeah! Tevi sauc par pakmeņu, jo tu vienmēr to norī. Bet šis kumos tev par lielu, tu to nevari norīt. Es te esmu tā kā sens, un es nāk tevi sodīt. Neredz kādu, kas ar mani varētu te sacensties šobrīd. Jā, peki skaiti katru, lai jūs nepiefiksētu lāžas. Nesaprotat, ko kruvu domāju, man te tavas rindas dažas. Saki, tava mamma nesaprotās tavas narkotikas. Viņai vienkārši žēl, ka tevi apiš un tu pīpē pa to priku. Vēl visam pa virsu, peki, tu esi sūdīgs čoms. Kāpēc nepasaka savam bratanam, ka viņa reps ir sūds? Meklējot YouTube'ā tavu vārdu, tur fleksu ar bitku. Un pēc tam filmē motivācijas video, lai darbā tu tiktu. Dalbajob neviens tevi neņems tajā loģistikas firmā. Ja tu fleksu ar štaketēm katrā otrajā klipā. Vēl tu saki dziesmās, pilna Rīga ir ar mudakiem. Nu man prieks, ka Liepāja pilna ar šādiem talantīgiem mūziķiem. Ejo! Un ko man vispār var pateikt kāds? Esmu labākais kuts. Ok! Kā mums patīk šis battles? To, ko es esmu dzirdējis, manuprāt, šis bija viens no labākajiem, kāds mums vispār ir bijis battlēm. Godīgi. Bet ok, ir pienācis vārds žūrijai, un mums žūrija nedaudz pamainīsies, tā kā viens žūrijas cilvēks nav ticis šodien uz pasākumu. Līdz ar to, pirmais, kas pateiks, ko ir dzirdējis, ko ir redzējis, ir kreisais krasts. Tas ir cilvēks, kurš jau ir iepriekšējo gadu piedalījies šeit. Eikšo! Labvakar! Pirmkārt atvainojos, ka es nokavēju pirmo batlu. Man ļoti grūti šobrīd ir, tāpēc, kad... Abās pusēs ļoti tehniski MC. Abi divi ir ļoti tehniski MC. Žēl, kad paks bišķi neuztvēra. Bet bļāviens, baigi grūti. Nopietni, ko lai saka? Ļoti patika ab dalībnieki, bet šoreiz laikam iedošu par cīgu pārdevēju, tāpēc, kad sapratu visus līdz galam. Un... Bet pakmans... Man tomēr rajons vairāk iet. Zin kā, ļoti labi panči un tehniski un flows un viss bija vietās, večuku, viskārībā. Bet šodien pat cīgu pārdevēju. Ok, 1-0. Nākamais, kas teiks, ko ir redzējis, ko ir dzirdējis, jau visiem mums labi zināms cilvēks. PKI Morālā Inde, Arčīs! Sveiki, čau! Var mamāties? Zaibaļa viss, ka tik sarežģīt vienmēr jāizdara. Ja tu būtu četrus pantus uzrakstījis. Labi, tas tā. Iepriekšējais sajauca bija grūti vērtēt, tagad nav uz galvam uzrakstīts. Atkal grūti vērtēt, savādāk būtu ļoti viegli vērtēt, manuprāt. Bet, nu, pak manam bija vismaz pusotra reize tie panti garāk, ja ne divreiz. Un
es nezinu, nu, teiksim, uz Pac-Man raundiem es klausījos, es jūtu vai ne, ka, o, te ir paņš, te ir tas, te ir baigi krūti sataisīts, un tas bija tas, kas man likās, ka, nu, šito es vēl gan jau vēlreiz pastīšos, vai ne, kas tur uz galam bija, jo nevienmēr uzreiz uz vietas ir grūti uzķert, un cīgu pārdevēja man tomēr kaut kā likās tā lielākā daļa banāla beigas, it kā bija tāds foršs ar ironiju, bet es neteiku, ka man baigi ieķēra, un... Es saku, ja būtu 4 panti, būtu riktīgi viegli vērtēt, bet es tomēr, nu, laikam, pēc labākās sirdsapziņas vienalga par paku man atdodu. Paldies! Paldies! Ok, un trešais žūrijas cilvēks ir, tā kā tablis šodien nav ieradies, es uzņemos to godu. Pateikt, ko es esmu dzirdējis, zem bijis, jā. Izdomāju, pabūt žūrijā šodien. Ok, labi! Par pantiem uzreiz sakot, ko es dzirdēju, ko es redzēju. Pac-Manam ļoti stīprs otrais pants, šausmīgi stīprs, nu tā kā ļoti. Bet tev ir jāievēro struktūru un jāievēro tas, ka nu divi panti mēs dalām tomēr viņus. Ja ir divi, tad ir katrs. Cīgu pārdevējs otrā raundā punchlines pa Kristapu Porziņķi. Sit savējos Kristaps Porziņķis, ahujienākais punchlines. Nopietni krūta. Pa floviem runājot... Nice flow switchi, tu visu laiku esi uz tā savu svēga, tev visu laiku ir vairāk un mazāk viens un tas pats flows, es ik pa laikam kaut ko dzirdu un tam līdzīgi. Šodien, neskatoties uz to, ka tu, bļeģi, nu davai uz nākamo sezonu, nākamo nevis sezonu, bet nākamo mēnešu 4 panti jābūt sadalīti un viss pārējais, bet šodien, ko es dzirdēju no punchlainiem, no flow switchiem un tam līdzīgi neskatoties uz to, ka, bļeģi, pizdzieds, kā tu rapo. Step! Kurš tev iemācīja rapot? Step! labi, visu akvienu. Joki. Ok, es atdodu balsu par Pac-Manu šodien. Tagad tā. Tas bija 371 battles. Seko mums Instagramā, seko YouTubeā. 371.